Mēs redzam, saskaņas reitingi krīt, saskaņa pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā ir nosodījusi Krievijas agresiju. Toreiz gan Jānis Urbanovičs mūsu kolēģiem teica, ka nu, tad pat vairāki partijas biedri uzskatījuši par nodevību šādu rīcību, ir izstājušies daļa no partijas. Kā jums šķiet, tas arī ietekmē to saskaņas vēlētāju? Nu, mēs jau redzējām pēc reitingiem tajā brīdī konkrētajā pēc šī te nosodījuma. Protams, ka vien daļa saskaņas vēlētāji samuls un varētu teikt, ka tā kā uz nākamo dienu, kad viņiem jautāja, vai viņi balsos par saskaņu, viņi teica, ka nu, vairs nē, viņi ir vīlušies un sašutuši šajā rīcībā, bet, protams, kā arī saskaņa labi saprot šo situāciju un tā absolūti nav viņas interesēs tāds vēlētāju zudums un tieši tāpēc mēs redzējām, kas tālāk notika 9. Un 10. Maijā, kad tā pozīcija vairs absolūti nebija tik krasa un tik latviska un tik tagad mēs pārējām pretējā pusē, kā vienā brīdī sākumā daudzi tādi politikas vērtētāji pēkšņi bija tādā sajūsmā, ka saskaņa ir mainījusi savu orientāciju. Nu, 9. Maijas 10. Parādīja, ka nekāda orientācija nav mainīta. Un Ločmels kundze dziedāja pie pieminekļa kopā ar visiem 10. Maijā un lika puķu klēpjus un tā kā es domāju, ka viņi ļoti labi saprot, ka, kas ir viņa elektorāts un kādas vismaz daļai no šī te elektorāta ir ļoti skaidras vēlmes un izpratne par to, kā šai partijai ir par kādām interesēm jārūpējas, lai konkrētais elektorāts par viņu balsot. Jā.